Raidījumu piedāvā medicīnas centrs ARS. Labrīt, raidījuma laimīgs un vesels skatītāji! Medicīnas centrs ARS šogad atzīmē savu 30. Gada dienu un atskatoties uz paveikto, kā arī ielūkojoties nākotnē, aizvien nemainīgs paliek galvenais mērķis – nodrošināt saviem pacientiem augstākās klases medicīnas aprūpi. Šodien tiksimies ar flebologu, asinsvadu ķirurgu, medicīnas zinātņu doktoru Sergeju Kovaļovu. Medicīnas zinātņu doktors, asinsvadu ķirurgs, flebologs dakteris Sergejs Kovaļovs jau ilgus gadus ir Paulas Stradiņa Klīniskās universitātes slimnīcas asinsvadu ķirurģijas nodaļas ķirurgs, kā rezultātā ir uzkrājis lielu pieredzi ārstējot komplicētus artēriju un vēnu saslimšanu gadījumus. Medicīnas centra ARS dienas stacionārā dakteris Sergejs Kovaļovs veic vēnu operācijas ar lāzera un mikroķirurģijas metodēm. Es ar dakteru Kovaļovu strādāju jau ilgus gadus, apmēram 20 gadus kopā mūsu sadarbība ilgs sākām ar spinālām anestēzijām. Pašā sākumā šobrīd izmantojam intravenozās anestēzijas pacientu atsāpināšanai. Dakteris Kovaļovs ir ļoti jauks kolēģis ar lielu atbildības sajūtu pret pacientiem. Katru reizi viņš rūpīgi apskata, izstāsta pacientam, izskaidro viņu problēmu, pieiet katram individuāli. Dakteris Kovaļovs ir vienmēr enerģisks, jauks kolēģis. Nekad neesmu redzējis, kad viņš kādreiz būtu saguris vai būtu sliktā noskaņojumā. Vienmēr pozitīvs, jauks, patīkams cilvēks. Ļoti mierīgi strādāt ar dakteri, un tāpēc arī varbūt mēs tik ilgus gadus jau visi esam kopā, jo arī tādās varbūt neordinārās situācijās, stresa situācijās, visi ir mierīgi, klusi. Es nekad neesmu dzirdējis, ka dakteris paceltu balsi, kad būtu mums kaut kāds konflikts situācijas, nu tomēr ir jau gadi pagājuši, bet... Nu, un augstu profesionāli, protams, viennozīmīgi. Ja es savas kājas uzticēju viņam, jā, tad tas jau vien ko nozīmē. Viena lieta ir ķirurģiski, operatīvi risināt šīs vēnu problēmas, jeb veselības problēmas, un otrs ir vārds, jeb tava uzvedība, kā tu komunicē ar pacientu, un šeit noteikti nav nekāda trauksme, jeb uztraukuma, jo ārsts rada pacientā drošības sajūtu par to, kad lielākoties problēmas ir risināmas. Sūdzības par sāpēm kājās, to pietūkums un smaguma sajūta, vai arī ir redzami vēnu mezgli vai kapilāru tīklojums, liecina par kāju vēnu slimībām. Šo sūdzību mākti pacienti vēršas pēc palīdzības pie ārsta flebologa, kas ir speciālists, kas nodarbojas ar dažādu vēnu slimību diagnostiku un ārstēšanu. Protams, venozu problēmu jūs varat redzēt uzreiz vizuāli, tīri vizuāli, kā tieši paskatoties vienkārši uz plīkam kājam, ka tur ir varētu būt paplašināti mezgli, to, ko jūs varat redzēt, paplašināti kapilāri, tas saucamais zvaigznītes, pie venozam kāju slimībam rodas tuskas pietukumi, diskomforts, ja, krampi naktis kadreiz, nu, ja jau sāpes pievienojas, nu, tad gan tad tur varētu domāt par iekaisuma procesiem vēnas ar trombozēm. Biežāk sastopamā vēnu slimība ir venozās asinsrites nepietiekamība. Tās rašanās iemesli var būt dažādi – gan iedzimtība, vecums, gan stāvošs vai sēdošs darbs, kā arī dzimums, un nav noslēpums, ka procentuāli ar kāju vēnu slimībām biežāk slimo tieši sievietes, un tajā atzīst, ka nereti vizīti pie flebologa dāmām iesaka viņu ginekologs. Kāju vēnas un sievieti, man liekas, tas ir tāds ļoti klasisks piemērs viena no sievišķības problēmām, jo tas ir saistīts principā ar grūtniecību. Vēns vajag tiešām iedomāties kā upes, kurām ir vārstuļu sistēma, cirdarbības rezultātā tiek nodrošināta šī attece, bet tad, kad šī upe, ja vēna pārplūst, upes pārplūst pavasarī, pola laikā, vārstuļu sistēma vairs nedarbojās. Un tas ir saistīts gan ar to, kad pieaug divreiz cirkulējušās šķidruma daudzums, gan arī ar to, ko mēs saucam par iedzimtību. Ir arī viens no ļoti būtiskiem faktoriem ir progesterons, sievietes dzimuma hormons, kas ir tas pasakainais kolozālais hormons, kas nodrošina grūtniecības attīstību, bet tajā pašā laikā viņš ietekmē arī asinsvadu stāvokli. Un kombinējoties iedzimtībai, grūtniecībai ar divreiz vairāk šķidrumu daudzumu asinsvados
Un progesterona šeit ir iespējams šo varikozo vēnu veidošanās grūtniecības laikā. Varikozās vēns parādās uz kājām, varikozās vēns var parādīties arī tādā ļoti īpatnējā veidā uz ārējiem dzimumorgāniem. Te gan jāsaka, ka jā, mazliet pēc grūtniecības ir jānogaida, jo var paiet 3 līdz 6 mēneši, kad atkal normalizējās cirkulējošās šķidruma daudzums un vēna var izskatīties normāli. Bet ir situācijas, kad šāds ļoti paplašinātās vēnās rodās venozo asiņu sastrēgums, var rasties trombi. Ņemot vērā iepriekš minētās sūdzības vai citu ārstu rekomendācijas, rūpēs par kāju vēnu veselību ir jāieplāno vizīte pie ārsta flebologa. Kad pacients pirmo reizi nonāk flebologa kabinetā, viss sākas ar rūpīgu sarunu un detalizētu problēmu izzināšanu. Pirmkārt, katra vizīte pie ārsta vienmēr sākas ar vienkārši elementāriem jautājumiem. Respektīvi, vajadzētu vienkārši izjautāt to problēmu, jo nav noslēpums, ka visas venozas slimības galvenā kārta ir genetiski predisponētas. Respektīvi, ja ir vecākiem kaut kāda varikozitāte, tad ļoti liela varbūtība, kā arī varētu būt bērniem. Protams, par sūdzībām visu var izjautāt, pēc tam nākušais vienkārši vajadzētu elementāri apskatīt kājas, ja? Ādas krāsu vai nav. Tad varbūt pigmentēta āda jau dēļ tūskam un venozas nepietiekamības un liela venozas spiediena varētu attīstīties. Tad brūnīga āda, tā saucama pigmentācija, varētu būt kaut kādas ekzēmas uz kājām līdz izšķilojumiem. Ja? Nu, un, protams, jūs varat redzēt elementāros varikozus mezgus, ja? To, ko visbiežāk viņi atrodas kājas iekšē pusē. Iztaujājot un klīniski apskatot pacientu, ārsts jau spēj noteikt diagnozi. Taču, lai tā būtu nekļūdīga, zinoša ārsta flebologa vizītes laikā jums vienmēr tiks veikta arī kāju vēnu doplerografiskā izmeklēšana. Ar šo aparātiņu, ar šo PDS paudzes aparatūru varētu ļoti precīzi nodiagnosticēt gan venozu virspusēju vēnu trombozi, gan ziļu vēnu trombozi, gan arī savienot perforatoru vēnu nepietiekamību. Nu, vienkārši paskatīties gan anatomiski, gan funkcionāli, kā strādā venoza sistēma. Gan nepietiekamību, gan ļoti svarīgi, jūs varat arī trombozi ļoti precīzi diagnosticēt. Un attiecīgi to darīt, kādu pielietot tālāku terapiju. Un ja, teiksim, plānota kaut kāda radikāla, kaut kāda operatīva terapija, protams, šī izmeklēšana ir pilnīgi nepieciešama, lai vienkārši noprecizēt, ko darīt. Svarīgi saprast, ka agrīni atklātas vēnu slimības ir vieglāk ārstējamas, taču nereti ārsta flebologa palīdzību cilvēks meklē tikai tad, kad jau ir attīstījušās daudz smagākas vēnu saslimšanu formas, kā piemēram trofiskā čūla. Venozas nepietiekamības tā pēdējā stadija, kur ziedoša tāda trofiska čūla attīstās dēļ tā, ka ir nepietiekamība ar ļoti lielu venozu spiedienu. Un, protams, tā trofika ādai it sevišķi pie iekšējas potītes visbiežāk mainas, tāda ziņa, ka tur pie minimālas, teiksim, ievainojuma vai tad kaut kāda traumatizācijas, rodas nedzistošas vietas, rodas ekzēmas un čūlas. Jebkurā gadījumā, vai jūsu kājas tikai izjūt pirmos simptomus kā tūska vai nogurums, vai arī, ja esat iedzīvojušies trofiskā čūlā, izmisumam nav pamata, jo ārsts ar vairāk kā 30 gadu pieredzi spēj jums palīdzēt. Tam pierādījums ir paciente Māra. Tātad problēma, cik es saprotu, ar to ļoti čūlu, ja? To jā. Čūlu. Aha, parādījies tā čūla patreiz pārus mēnešus. Pārus mēnešus atpakaļ, jā. Divas mēnešus atpakaļ parādījies, un tad tā sāk sāpēt un izdalījumi. Un izdalījumi un plešās lielumā. Aha, paliek lielāk. Jo man bija apkārtai čūlai tāda, nu, tā kā nedzīva tāda. Āda, balta, tā čūlai tāds visriņķī nedzīvs. Tā, jā. Un tā čūla tagad atkārtotie. Pirmo reizi tā čūla bija jau pirms 20 gadus atpakaļ. Jā, plus mīnus 20 gadus atpakaļ. Jā. Māras kundze sarunā ar ārstu jutās droša, jo ārsta cilvēcisko attieksmi un augsto profesionalitāti bija iepazinusi pirms 20 gadiem. Kaut kur 97. Gadā parādījās man čūla. Man ieteica, ka viņš ir labs dakters. Tā viņš man to čūlu izārstēja. Dakteris Kovaļovs man ir operējis kreiso kāju.
pa šito laiku no 97. Līdz šim brīdim. Es tikai vairāk konkrēti neatceros, kurā gadā tas bija. Jo ar tām abām kājām man ir krietnas problēmas. Viņš visu izstāst, kā dara, un ļoti rūpējās. Man pat zvana uz manu privāto telefonu un interesējās, kā ir, vai dikti nesāp, vai kad varēs atbraukt un saskaņo laikus, jo man jābrauc no tālsiem. Nu, tā kā ļoti es esmu apmierināta. Māras kundze ir spilgts piemērs tam, ka reiz izārstēta vēna varikozes problēma var atkārtoties. Protams, ne jau operētās vēnas vietā, bet gan blakus esošās vēnās. Tā zinot problēmas būtību, Māras kundze pēc ultrasonogrāfijas izmeklējuma vienojas ar ārstu par tālāko ārstēšanas plānu. Šī kāja bija pacientei jau diezgan nopietnā stāvoklī ar nopietnu vienozu patoloģiju pēc dzemdībām. Tad, kad izveidojas liela tūska un ar lielu kvarbatību, toreiz bija dziļu vēnu trombozē, tas ir bija ciskas vēna trombozē, pacelēs un apakštilba vēnas. Pēc tam tie trombi uzsucas, bet pēc trombu uzsūkšanas tomēr sabojājas vēnozē vārstulī, un mēs varam tagad to konstatēt ar aparātu, ka gan ciskas vēna, gan pacelēs vēna, gan apakštilba vēnas slikti strādā vārstuļu sistēma, un tie vārstuļi nesakļaujas kopā, un, diemžēl, starp viņiem viņi deformēti, un starp viņiem ir caurums, un caur to caurumiņu asins plūst ne tā, ka pienākas venoza sistēma uz sirds pusi, bet iet uz leju, tas saucamais venozais rufliks. Tas dod lielu spiedienu apakšējās kāja daļas un tusku, un tas, principā, ir galvenais iemesls visai tai varikozei patoloģijai ar to trofisku čulu. Nevienmēr vēnu slimību gadījumā būs jāveic operācija. Agrīnās slimības izpausmēs to ir iespējams ārstēt gan medikamentozi, gan ar kompresijas terapiju, tas ir kompresijas zeķēm. Taču, ja vēnas ir ļoti bojātas, būs nepieciešama operatīva ārstēšana. Dakteris Kovaļovs medicīnas centra ARS dienas stacionārā operācijas veic ambulatori, izmantojot divas metodes. Katram pacientam piemērotākā vēnu operācija vai operatīvo metožu kombinācija tiek izvēlēta vadoties no pacienta vispārējā stāvokļa un slimības īpatnībām. Ļoti bieži mēs izmantojam patiešām šīs divas metožu kombināciju pārsvarā. Kadreiz atsevišķi, kas arī varētu būt akceptēts, ja? Gan varētu, teiksim, izmantot tikai lazerterapiju, stumbra vēnu lazera ārstēšana, slēgšana ar lazera stāriem, un otrā etapa arī domāt, kā likvidēt varikozes zarus. Bet biežāk tomēr mēs izmantojam abas metodes kopā. Māras kundzes ārstēšanai vispiemērotākā ir operatīvā ārstēšana. Uz šobrīd, kā minimums, divu iemeslu dēļ, kā gan dziļu vēnu nepietiekamība, kuru, diemžēl, ar operāciju izārstēt nav iespējams, tur vairāk jāpielieto galvenokārt kompresijas terapiju, kompresijas zēķis vai saites. Ja? Viņa ir arī nepietiekamība vienai no magistrālām virspusējām vēnām. Tā ir maza zemādas vēna, kura iet no Pacelas rajona pie ārējas potītes. Tas arī provocē to čulu veidošanas. Un tad mēs to mazu zemādas vēnu varējam, man liekas, ka optimālākais variants, pielietojam lazerterapiju, un to mēs slēdzam siet un vismaz to vienu iemeslu, tai čulo attīstīšanai, mēs nolikvidējam. Visās operācijās piedalās anesteziologs, kurš uzmanīgi seko pacienta stāvoklim, pāraugot atsāpināšanu un panākot maksimālu komforta stāvokli. Pēc operācijas pacients atpūšas komfortablā palātā, bet jau dažas stundas vēlāk var doties mājās. No, operācija pagāja veiksmīgi, es domāju, jo tā čula man bija tāda samērā liela. Bet es domāju, ka pie pirmās dienas man ir jau labi. Personāls šeit ir ļoti jauks un smaidīgs un pretimnākošs un izpalīdzīgs. Pie rokas paņem un palīdz piecelties, kad vajag, tāpat arī dakters. Un ļoti jauki šeit ir. Nu, mājīgi jauki. Un visiem es ieteiktu, nenovilcināties tik ilgi.
sliktākais šajā gadījumā. Daktera Kovaļova lielākais prieks un gandarījums ir vesels un izārstēts pacients. Ārsta prioritāte ir sniegt katram pacientam atbilstošu un individuālu ārstēšanu. Šeit vēlamies izcelt arī būtisku faktu, kas citviet nebūs sastopams. Ārsts visu pēc operācijas aprūpi, tas ir pārsiešanas, kontrolas, ultrasonografijas un atkārtotu vizīti pacientiem nodrošina bez papildu maksas, jo ārsta pārliecība ir, ka visa pēc operācijas aprūpe ir jau iekļauta sākotnējā operācijas cenā. Operācijas patiešām maz traumatiskas un viegli izpildamas, principiāli, un atgriešanās darba ļoti ātri. Ja problēma nav aizlaista, un tad reāli šodien izoperēja, rīta pēc pārsiešanās var iet strādāt. Sakiet stingru, nē, sāpošām, pietūkušām kājām, neslēpiet nepatīkamos vēnu tīklojumus zem biksēm, uzticēt šo problēmu ārstam, saņemiet efektīvu un kvalitatīvu ārstēšanu, lai vasaru sagaidītu ar skaistām un veselām kājām. Raidījumu piedāvā Medicīnas centrs ARS.